Kopš jūnija beigām Latvijā lauksaimniecību spēcīgi ietekmējušā sausuma dēļ ir noteikta valsts mēroga dabas katastrofa, un tas nozīmē dažus atvieglojumus zemniekiem, ievērojot dažādus lauka attīstības programmas pasākumus, piemēram. Taču vai tiek domāts arī par cita veida atbalsta pasākumiem, un vai lauksaimnieki var, piemēram, cerēt uz Eiropas atbalstu? Mēs jautāsim zemkopības ministram Jānim Duklam, viņš pie mums ir studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Mūsu kolēģi Ramona nu pat stāstīja dažviet ducinās pērkons, lietus ir bijis arī iepriekšējās nedēļas, vai situācija šobrīd ir būtiski mainījusies lauksaimniecībā? Nu, kā jau tikko jūs minējāt, tad tiešām ir izsludināts šis dabas katastrofas stāvoklis Latvijā, un viņš arī ir reāls. Visvairāk cietusi, mūsuprāt, ir Kurzeme. Nu, tur mēs arī ar kolēģiem bijām, apsekojām daudz saimniecības, nu, liekas, 7 kopā. Tikāmies ar lauksaimniekiem. Nu, situācija, jāsaka tā, situācija ir ļoti dažāda. Ir sevišķi lopkopībā bioloģiskiem saimniekiem ir problēmas, par cik viņi arī šinīs Lietuvu laikā nevarēja neko papildus pamēslot laukus, lai labāk zālīt augtu. Katram bija savas problēmas, cilvēki domā, kā risināt šos jautājumus. Nu, piemēram, viens, kam bija liels blīvums lopu uz vienu platības vienību, reāli arī teica, nu, es esmu padomājis, un daļu no dzīvniekiem es likvidēšu, kas ir gaļas lopi, nu, pārējiem es barību piepirkšu klāt. Bet jums, ministrija, ir izveidots tāds kopējais situācijas kartējums, lai nevis teikt, ka vienkārši situācija ir dažāda, bet tā precīzākos punktos, kur ir slikti, kur sliktāk, kur labāk, un tāds Nu, tik apzināts. Precīzi pa laukiem tas nav izdarīts, un to arī būs grūti izdarīt, jo tā situācija, jūs jau pareizi teicāt, nu, viņa mainās. Tas lietas jau var nelīst visā Latvijā tā vienādi. Tieko šorīt ziņās teica, ka, piemēram, Vidzemes pusē ir bijis lietus diezgan daudz. Citur Latvijā nav bijis. Nu, tur būs tātad labāki apstākļi ganībām, zālājiem it sevišķi. Nu, kas attiecās pa graudaugiem, arī situācija ir ļoti dažāda. Tie, kas laikā un labi iesēja ziemājas, daudzās vietās braucot, mēs redzam, ka labība ir laba. Bet tanī pašā laikā vasarāji ļoti daudzās vietās, es pasvītroju, ļoti daudzās vietās ir cietuši no sausuma, ir vietas, kuri sadīguši ļoti vēlu, tā kā tur būs vairāk stāvi, būs ļoti sarežģīta kulšana. Uz cik ilgu laiku šis katastrofas stāvoklis ir noteikts? Viņam nav termiņa. Šis nav tā kā ārkārtas situācija, ka nosaka uz konkrētu termiņu. Šeit vienkārši viņš ir izsludināts, nu un kamēr beigsies, varētu teikt, vasara, rudens, redzēsim. Jo arī man daudzi prasa, vai ir skaidri zaudējumi, cik tur ciparus saukt. Es nevaru ciparus nosaukt arī jums šodien, jo tad, kad būs ražas novākšana, tad mēs arī reāli redzēsim, kādas ir ražas. Būs, kur raža būs noteikti varbūt uz pusi mazāka, būs, kur būs 10% mazāka, būs, kur būs citi cipari mazāki. Bet iegūmus jau pašlaik no izsludinātās dabas katastrofas ir zināms, kāds ir jau šobrīd attiecīgi zemnieku saimniecībā? Es domāju, ka to mēs esam ļoti daudz runājuši un stāstījuši, un šoreiz arī paši zemnieki nevis tik daudz bija šie jautājumi par kompensācijām, bet tiešām bija jautājumi par sankcijām, kādas varētu būt, ja laikā tur netiks veikti attiecīgi pasākumi, pļaušana, projektu naudas, kas projekti jāpabeidz un tā tālāk un tā joprojām. Tieši attiecībā uz šo situāciju, jā, tas ir atrisināts jautājums. Lauka atbalsta dienas, citi dienesti, augaizsardzības dienas varēs nepiemērot šīs sankcijas. Bet tad zemnieki šogad nelūks no valdības finansiālā atbalsta, vai arī tas varētu notikt, piemēram, rudenī, kad ražas ievāktās? Un jā, nu, jūs ļoti pareizi pateicāt. To mēs konstatēsim tad, kad raža būs nokulta, redzēsim, kāda būs situācija, un tad arī apspriedīsim to jautājumu tālāk. Bet nu, lauksaimnieki arī šobrīd jau ļoti labi saprot, ka nepārtraukti prasīt no valsts budžeta naudu par katru kaut kādu dabas klizmu. Arī laikam nav ļoti labi. Jā. Nākamā nedēļa dosieties uz Briseli, vai jā. Tur runāsiet par iespēju, vai Eiropa varētu kādā veidā finansiāli atbalstīt mūsu lauksaimniekus? Vispirms mēs runāsim par nākotni, par lauksaimniecības politiku pēc kopējo lauksaimniecības politiku pēc 20. Gada. Bet noteikti, ka mēs savā starpā, un tur jau nav tikai Latvija, tur ir daudzas valstis, visas Baltijas valsts, Somija, mēs bijām pirmie, kas griezās ar attiecīgu lūgumu. Nu, noteikti, ka pārunāsim, ko darīsim, kādas varētu būt mūsu darbības, ja gadījumā tiešām būs lielas
zudumi no ražas. Jā. Starp citu, mūsu kolēģis Tomas Brits nesen intervijā arī šeit mums studijā teica, ja lauksaimnieki būtu nodrošinājušies ar laistīšanas iekārtām, tad daudz viet mēs varētu runāt šogad par ļoti labu ražu. Vai domājat par ilgtermiņa stratēģijām, par ilgtermiņa risinājumiem, vai valsts varētu, piemēram, nu, kādā veidā mudināt lauksaimniekus vairāk arī plānot investēt šajā te attīstībā un, piemēram, tai skaitā nu, nodrošinot jau tādas nopietnas laistīšanas sistēmas? Nu, šobrīd es zinu to, ka mums ir bijusi kolēģiem maniem saruna ar dārzkopiem. Nu, es nevaru teikt, ka daudziem, bet viņiem ir laistīšanas iekārts un pareizi Brits ir teicis, ka tur ražas būs laba šogad. Tāpēc es saku, ka tie apstākļi ir dažādi un dažādi ar saimnieko. Bet arī šobrīd, ja lauksaimnieks ir nolēmis, ka viņš grib iegādāties laistīšanas iekārts, tad tas ir iespējams. Projektos var rakstīt projektu un var iegādāties šīs iekārtas. Bet nu, noteikti nevar to iegādāties priekš visiem graudaugiem un tā tālāk. Tas varētu būt dārzeņu audzētājiem pirmam kārtam. Viena lieta ir tad pati lauksaimnieciskā ražošana, otra lieta pircēji, kas beigās šo produktu arī patērē. Kā pārtikas cenas varētu ietekmēt šīs vasaras sākuma sausums vai tādas aplieses arī jau ir par prognozēm, runājot par maizi, par dārzeņu cenu kāpumu, tā skaitā? Nē, redziet, nu, globāli paskatoties uz maizīti, kā jūs jau minējāt, un cenas, vai viņas mainīsies vai nemainīsies, nu, lielajiem ražotājiem pirmkārt ir savas rezervītas uzkrātas, un es nedomāju, kad globāli visā Eiropā varētu vienas valsts vai trīs valstu šī neraža būtiski ietekmēt cenas. Tātad arī mēs paši varēsim pateikt, kā būs ar mūsu graudu ražu un cik būs kvalitatīvi maizes graudi, ja, tikai tad, kad kulsim labību. Degvielas cenas augušas pēdējā laikā, vai tas paredzams kā būtiski ietekmēs arī lauksaimniecības produktu cenas? Nu, varbūt es jūsu teikumu nedaudz pamainīšu, ja drīkst. Būtiski tas neietekmēs, bet noteikti var nedaudz ietekmēt. Nedaudz ietekmēs? Var ietekmēt. Tas atkal būs atkarīgs no katra ražotāja, kā viņš šo savus izmaksas turpinās, vai viņš to izmaksu kāpumu uz kādas peļņas rēķina, nepaceļot cenu varēs izlīdzināt, jeb arī varbūt šur tur nāksies kādu centu pielikt. Jā. Šie ir fona nosacījumi, kas ietekmē cenu kāpumu lielā mērā, var ietekmēt, kā jūs sakāt, arī būtiski vai mazāk būtiski. Bet par mehānismiem, kas ir sākotnēji paredzēti cenu mazināšanai, šeit runāju par PVN mazināšanu Latvijā audzētiem raksturīgiem augļiem un dārziņiem, līdz šim bija diezgan tādi atbalstoši vērtējumi no lauksaimniekiem izskanējuši, ka tas ir tiešām vērtīgs pavērsiens bijis. Vai var sagaidīt arī no valsts puses līdzīgu atbalstu varbūt citiem produktiem turpinājumā? Nu, te ir jāsaka tā, ka tā vienošanās ar Finanšu ministriju, kas pēc ilgu gadu pārunām tika panākta, bija tāda, ka šis ir pilotprojekts. Un ja tas būs pozitīvs, tad mēs runāsim par nākošiem produktiem. Jo tad, kad Saeimā bija balsojums par šo jautājumu, es pats arī piedalījos, tad vairāki deputāti arī uzdeva jautājumu, kur ir piens un kur ir maize. Nu, bet tā... Kopējā nauda summa, kas tur tie aprēķini rādīja to, ka tur varētu būt budžetam, zināms, mīnus. Nu, vienošanās bija panākta, un mēs, protams, palikām pie šīs vienošanās, ka tie būs dārzeņi svaigi, dārzeņi un augļi. Bet, atbildot uz jūsu jautājumu tieši, jā, nākotnē varētu tikt skatīts jautājums arī par citiem pirmās nepieciešamības lauksaimniecības produktiem, pārtikas produktiem, kuriem varētu piemērot tieši tādu pašu samazināt PVN. Nu, kā tas būs visvairāk atkarīgs no spēcīgiem lobijiem noteiktās nozarēs? Es domāju, ka pirmkārt tas būs atkarīgs no rezultātiem, kādi būs attiecībā uz augļiem un dārziņiem. Šobrīd viņi ir pozitīvi šie rezultāti, un arī tur tas zaudējums budžetā tika lēsts no 3 līdz 5 miljoni. Tā kā, nu, es diezgan pārliecināts par to, ka arī šī periodā, nu, tur 3 gadu periods ir noteikts, kurā mēs vērtēsim to situāciju, ka tas būs pozitīvs, un tad mēs runāsim tālāk par nākošiem produktiem. Šie rezultāti ir pozitīvi kādā izteiksmē? Ražotājiem? Pozitīvi gan ražotājiem, gan arī, nu, redziet, nu tur tā jāsaprot, ja tas dārzenis, piemēram, kartupelis maksā pār 10 centus, nu, tad tā starpībiņa, ko dod šis PVN samazinājums, ir ļoti maziņa. Jo tas būtiskais jautājums bija, lai mūsu lauksaimnieku ražotie dārzeņi, nu, lai tie būtu konkurētspējīgi salīdzinot, piemēram, ar polīzlētajiem dārzeņiem. Pilnīgi pareizi. Tagad šī situācija ir tādā veidā līdzīga kā citiem.
Un man jāsaka, ka arī aptaujās, kas tiek veiktas, mēs monitorējam šo jautājumu, atsauksmes ir pozitīvas.